Preiļu pilsētā un novadā pēdējos gados ir notikusi intensīva vietējās infrastruktūras renovācija. Šeit īstenoti vairāku miljonu vērti projekti, ar kuru palīdzību sekmēta novada attīstība un vairota vietējo iedzīvotāju labklājība. Lielu ieguldījumu pašvaldības un nevalstiskā sektora darbā sniedz līderu programma, ar kuras finansiālo atbalstu tiek realizētas sabiedrībai nozīmīgas iniciatīvas. Līderu programma – tā ir iespēja Preiļu iedzīvotājiem patstāvīgi noteikt savas dzimtās vietas attīstības virzienus, uzlabot kopējo dzīves kvalitāti un nodrošināt nepieciešamos pakalpojumus savā dzīvesvietā. Mēs varam būt lepni, ka mēs mazā partnerība esam piesaistījuši 406 tūkstoši eiro. Tas ir tāds devums, ko ir izmantojuši kopienas, biedrības, pašvaldība un arī uzņēmēji. Katram projektiņam, kas tiek iesniegts līderi, ir vajadzīgs arī līdzfinansējums. Līdzfinansējums tie ir 10%, bet biedrībām tā ir diezgan liela nauda. Un es varu pateikt arī to, ka nevienam projektam pašvaldība Preiļu novada dome šo līdzfinansējumu nav atteikusi. Bet visiem šo līdzfinansējumu ir piešķīrusi, lai projektu varētu veiksmīgi īstenot. Preiļu novada doma ļoti aktīvi atbalsta visas biedrības, kas darbojas Preiļu novada teritorijā ar šo te līdzfinansējumu 10%, tā ka biedrībām principā sanāk, ka viņiem visu 100% šo te projektu finansē tātad gan Eiropa, gan arī Preiļu novada doma, un viņi tiešām ir izdarījuši fantastiskas lietas, ir mūsu folkloras, visas kopas ir apģērbtas, un baznīcas tiek sakārtotas, rekonstruētas, kapi, žogi, un tiešām ļoti daudz. Līdz šim realizētie projekti ir uzlabojuši dzīves kvalitāti dažādām novada iedzīvotāju grupām. Viena no biedrības savai skolai īstenotajām iniciatīvām ir rotaļu un spēļu istabas ierīkošana Preiļu pirmajā pamatskolā. Līdz šim ārpus dažādu pulciņu nodarbībām daudziem Preiļu novada bērniem nebija iespējas liederīgi pavadīt no mācībām brīvo laiku. Tāpēc apvienības savai skolai biedri ierosināja izveidot telpu, ko aprīkot ar mēbelēm, datoru, projektoru un citām nepieciešamām iekārtām, un kuru varētu apmeklēt bērni un jaunieši vecumā līdz 16 gadiem. Rotaļu istabā pirmkārt bērniem liek tādas prasmītes attīstīt, kā draudzēties, spēlēties. Bērniem tas ir ļoti svarīgi, jo viņiem jāprot iedzīvoties kolektīvā, strādāt. Protams, tas atvieglo mazliet arī vecākiem to laika posmu, kad viņi ir darbā. Bērni ir pieskatīti, un tad, kad darbs beidzas, tad viņi var paņemt bērniņus. Preiļu pagasta Līči iedzīvotāji jau sen vēlējās pievērsties veselīgam dzīvesveidam, jo sevišķi noilgojušies pēc sporta nodarbībām bija enerģijas pilnie jaunieši. Šādu iespēju deva boulderinga, jeb alpīnisma kāpšanas sienas uzstādīšana. Ideja nāca no tā, ka likās ļoti daudz visur ir bērnu laukumu, bet tieši jauniešiem, kur uzkāpt sienā, vienkārši negrāt spēkus, nav mums tik daudz, un tāpēc mēs izdomājām, ka mums vajag tādu sienu. Viņa nav tik vienkārša, kā izskatās, jo viņai ir dažādas trasītes, un jārīko kaut kādus pasākumus, tur var dažādas atrakcijas veikt arī uz sienas. Lai atraisītu kultūras un sabiedrisko dzīvi pagastā, tika īstenots arī otrs projekts. Projektora, ekrāna un mūzikas aprīkojuma iegādi tagad Līčos ļauj rīkot tematiskus un radošus vakarus, kino seansus un pat izglītojošus seminārus dažādu paaudžu cilvēkiem. Mēs tieši darbojamies iedzīvotājiem, ne jau negūstot labumu sev. Mūsu mērķis bija izvilkt cilvēkus no mājām, un bērni gan liep pieaugušie nākušajieni, un ir kur atnākt vienkārši. Līdz šim īstenotie projekti ir veicinājuši arī sabiedrības garīgā mantojuma atjaunošanu un saglabāšanu. Aizkalnes pareizticīgo baznīca ir valsts kultūras piemineklis. Laikam ritot, jumta segumā radās nopietni bojājumi, kas apdraudēja gan baznīcas, gan tajā noglabāto relikviju likteni. Pateicoties realizētajam projektam, dievnamā tika renovēts jumts un līdz ar to arī saglabāta baznīca. Arī Aizkalnes katoļu baznīcā tika veikta renovācija. Tagad baznīcas draudze un apmeklētāji var priecāties par dievnama estētisko izskatu.
Savukārt bijušajā Aizkalnes pagasta skolā, pateicoties veiksmīgi realizētajam projektam, dienā pulcējas iedzīvotāji, lai liederīgi pavadītu laiku, apgūtu jaunas prasmes, palīdzētu viens otram, kā arī lai vienkārši satiktos ar draugiem un domu biedriem. Šajās telpās ir realizēti 3 līderu projekti. Tātad ir izremontētas telpas, ir iegādātas aparatūra un mēbeles, trenažieri. Un tas ir tāds kā neliels tiešām sabiedriskā centriņš, kur pulsēties ne tikai pagasta iedzīvotājiem, bet arī pārējām organizācijām. Līderu projekti, tas nemaz nav tik ļoti sarežģīti. Protams, tas ir darbs. Un jārēkinās ar to, ka jāziedo ne tikai brīvais savs laiks dažreiz, bet arī savi līdzekļi citreiz. Tas ir liels atbalsts, jo nekā no tā, kas mums tagad ir, nebūtu. Tā ir sabiedriskā centra Aizkalne, nodarbību telpa. Šeit parasti notiek kādas nodarbības, rokdarbu nodarbības. Šodien te ir vakarēšana. Esam sanākuši kopā kopīgi iemācīties vienu no otras kādu neredzētu rokdarbu, aprunāties pa jaunumiem. No šodien priekš izklaides mums te būs rādījis arī video. Jo, ja agrākos laikos, senos laikos, tā bija varbūt mīklu minēšana un pasaku stāstīšana, tad tagad mēs tā drusciņi mūsdienīgāk darot kaut ko, vērosim video. Vietējais kultūras centrs – Aizkalnes tautas nama ēka – pirms pāris gadiem atradās bēdīgā stāvoklī. Nestabilā vietām ielūzusī grīda un drūpošs kriestu apmetums pat apdraudēja tautas nama ciemiņa drošību. Īstenojot projektu, tika veikti zāles, ģērbtuves un citi prioritārī ēkas remontdarbi. Līdz ar to kultūras un mākslas pasākumi tagad notiek gan vizuāli pievilcīgā, gan apmeklētājiem drošā vidē. Arī Pelēču pagasta Nīdermuižas katoļu baznīcai, kas ir kultūra vēsturiska vietējās ainavas sastāvdaļa, bija nepieciešami remontdarbi. Baznīca ir bagāta ar valsts nozīmes mākslas pieminekļiem, altāri, ērģelēm, kas jumtu un logu bojājumu dēļ varēja tikt nopostīti. Projektu ietvaros tika veikta dievnama jumta renovācija un logu nomaiņa, kā arī iegādāti jauni tērpi svētsvinīgajiem procesijas gājieniem. Četri gadi atpakaļ mēs tādā skaistā rudiņa dienā sadomājām izveidot biedrību Nīdermuižas draudze ar tādu nodomu, kā saglabot savu kultūru vēsturisko mantojumu un uzlabot baznīcas estētisku izskatu. Un tā par šitiem četriem gadiem ir gojuši projekti daudzi. Un sevišķi šogad ir ražīgs gods bijis Nīdermuižas draudzē. Mēs esam īstenojuši 5 projekti. Esam salabojuši jumtu, nokrosauši. Un nokušais mūsu projekteņš ir, kā jūs jau tagad redzat, ka mums ir skaisti lūgi, kā prāvests pats sacīja. Tādas pārvērtības šitai baznīca nav redzējusi 100 gadu. Mums ar vīnu biedrību napītiek, jo mums uzsēdu darēšanu daudz, izveidām otru biedrību – Veiksmes bikeris. Un Veiksmes bikeris pirmo projektu iestinava šitamā baznīcā. Tas ir inventāra iegāde rožu kroņa dārzē. Mēs saprotam, ka baznīcām ir jopalīdz. Ir jolīgi jauni lūgi, ir jonomaini jumti, ir jāsaporta, lai cilvēkiem būtu prieks un nav tikai vecākiem, bet arī jauniešiem var būt prieks šo baznīcu. Varbūt varēs arī ērģeles remontēt vai jaunas izsagodot, jo galā Eiropai joīt arī mūsu baznīcos. Lai jums veicās un te mūsu dovaniņi jums biedrību pavūtu. Tieši Nīdermuižas draudze biedrība Veiksmes bikeris Pelēču pagastā ir paveikusi ļoti daudz projektu.
ir līderi šajā lītā, lai jums priekšā šeit arī stovot baznīcā redzēt darāmā ļoti daudz Joram un Ērgeles, lai jums viss izdodās. Preiļu rajona partnerība šogadu laikā atbalstījusi ne tikai nozīmīgas sabiedrisku grupu iniciatīvas, bet arī mērķiecīgus privātos uzņēmējus. Mēs varam lepoties arī ar to, ka mums bija izdevība un iespēja ar piešķirtajiem līdzekļiem atbalstīt arī uzņēmējus un konkrēti mājaražotājus. Piedalāmies Preiļu partnerības projektā un realizējām projektu, kas ir 30 000 eiro apmērā, un partnerības atbalsta projekts bija 14 000. Nu jā, šeit ir ļoti labi jūtams, ka nauda ir lietderīgi ieguldīta un pareizajos mērķos. Nu, manuprāt, tas ir kā mums, mazajās pilsētās dzīvojušajiem, tas ir ļoti, ļoti liels atbalsts. Man ir ļoti iepaticies, un es ar smaidu uz lūpām strādāju. Ļoti patīk darbs. Projekta ietvaros iegādāta gaļas kūpināšanas kamera, ar kuras palīdzību putnu un tradicionālā gaļa tiek kūpināta pēc klasiskās metodes. Pateicoties iespējai realizēt savas idejas, uzņēmēji var no vietējām izēvielām ražot kvalitatīvu kūpinātu produkciju, ko ir iecienījuši Preiļu un apkārtējo novadu iedzīvotāji. Pēdējos divos gados ir realizēti 3 projekti. Manā skatījumā diezgan lieli un noderīgi. Sabiedriskā centra izveida saunas bijušā tautas nama telpās. Otrais projektiņš bija vasaras estrādes rekonstrukcija tepat pie pagasta. Tur mēs par tām naudiņām piebūvējam bijušā estrādītei klāt pārgriebšanās telpas, paplašinājām laukumu, izveidojām soliņus. Un trešais projektiņš pēdējais, kur bija, kur mūsu folkloras kopai Naktinēce, iegādājāmies tautas tērpus. Mēs esam etnogrāfiskais ansamblis Naktinēce, kam patīsībā jau ir 61. Sezona, šitie jau 62. Drēžu soksīs. Nu, ja to tad līdz ar to ir ļoti, ļoti bogāta viestura, bogāts dzīsmu pavurs, ir ļoti novacauši tautas tarpi bija. Piemēram, mēs kodreiz kaut kur braucam, vajag īt rūtaļā, vai kur, ja visot bietoti, no, kaut kur izdils brūns, kaut kur jau blūze plēst, tagad mēs tā ļoti breivai varam justīs, es zinu, ka viss nekur nav caurumu. Ļoti labi jautamies. Nu, pašapziņa jau vispār, nu, jebkurai sīvītāji, ka ir jaunas drēbis, jau pašapziņa celās. Ja? Nu, mūsu pašlaik nav nuplakusi. Tie visi projekti ir ļoti nogarīgi pašvaldībā, jo budžeta naudas ir cik viņas ir. Un ar projektiņiem mēs varam kaut ko daudz padarīt. Aktīvi sāk darboties gan biedrības, gan visi mums ar kapu projektiņiem, ar visu biedrības realizēju, jo pašvaldība viena. Nevar visus paldies biedrībām arī. Cieņpilna kapsētu kopšana un kapu apmeklēšana gan ikdienā, gan svētku reizēs ir dziļi iesakņojusies latviešu tautas tradīcija. Tāpēc likumsakarīgi, ka Saunas pagasta iedzīvotāji vēlējās labiekārtot Lakausku kapsētu, kur jau sen bija nepieciešami remontdarbi. Projektus var iesniegt un realizēt tikai sabiedriskie centri šoreiz, un tāpēc iniciatīvu uzņēmās sabiedriskais centrs Niense. Projekta ietvaros tika renovēta kapliča, te pretī tika ierīkoti vārti un nobriģēts celiņš, kas kapu apmeklētājiem atvieglo nokļūšanu līdz kapličai. Lai uzturētu možu kultūras un sabiedrisko garu, jebkurā apdzīvotā vietā ir nepieciešams labiekārtots kultūras navs. Vieta, kur strādā radoši un talantīgi cilvēki, kur top jauna daļrada un tiek rīkoti saviesīgi pasākumi. Pelēču pagasta kultūras navs vienmēr ir bijis atvērts šādu funkciju pildīšanai. Tomēr kultūras nama vadība saprata, ka ir nepieciešams veikt vizuālā tēla izmaiņas, kas padarītu kultūras namu gan pievilcīgāku, gan ērtāku apmeklētājiem.
2011. gadā mēs līderī startējām projektā, kurā mēs no sākuma iegādājāmies aizskarus, jo kultūras nams jau bija sienas nokrāsotas, griesti arī bija nokrāsoti, un iegādājāmies arī krēslus. Tāpat laikā mums it kā ar nelielu intervālu bija arī mūzikas instrumenti. Tā bija apskaņošanas iekārtas. Nu, mēs viņu veiksmīgi realizējām, kaut nu nebija viegli, bet nu realizējām. Uzrakstījām arī līderī projektiņu, un kurā tapa skatuve mums jauna ar pakāpieniem un arī jauna grīda. Nu, ir līdz ar to, it kā mūsu projektiņi bija visi realizēti, bet nu līders ir laba programma. Paldies partnerībai, kura mums palīdzēja, paldies lauku atbalsta dienestam, kurš palīdzēja mums realizēt. Un arī novada doma ir pretim nākoša, mums dot līdzfinansējumu vienmēr. Projektiņus mēs rakstām paši un rakstīsim arī paši turpmākus priekšu, cerēsim. Ieguldītie līdzekļi Pelēģu kultūras nama atjaunošanā ir devuši augļus. Kultūras centrā pulciņos aktīvi darbojas mākslinieciski cilvēki un kultūras nama pasākumi tiek apmeklēti kuplā skaitā. Pateicoties īstenotajiem projektiem, Preiļu novada iemītnieku dzīve uzlabojusies dažādās sfērās. Taču Preiļu pilsēta un novads ir ne tikai tā iedzīvotāju mājas. Tas var kļūt arī par pievilcīgu turisma magnētu. Preiļu novadā var aplūkot nozīmīgus vēsturiskus objektus, kultūras pieminekļus un teiksmainas vietas. Lai popularizētu apskatīšanas un apbrīnus vērtus novada objektus, pilsētā tika iegādāts un uzstādīts interaktīvais stends – kiosks ar plašu informāciju pilsētas iedzīvotājiem un viesiem. Ir tāds interaktīvais stends, jeb kiosks, kur var atrast informāciju par šeit pilsētā atrodas, kur naktsmītnes, kur interneta pieejas punkti, tātad ko var apskatīt pilsētā. Un par šiem kultūra vēsturiskajiem objektiem ir informācija četrās valodās – latviešu, krievu, angļu un vācu. Tātad, ja lai tas tiešām kļūst pieejams arī mūsu turistiem, uz ko mēs ļoti arī ceram, kad nu, sāksies atkal vasarā jauna sezona. Un paralēli šī projektā tika arī izgatavotas 18 misiņa A3 formāta informatīvās plāksnes, kuras tika izvietotas pie kultūra vēsturiskiem un interesantiem objektiem Preiļu novadā. Visā novada teritorijā arī Pelēču pagastā, Aizkalnes pagastā, Preiļu pagastā. Nu, lielākā tiesa, protams, 12 no tām tika uzstādītas pašā pilsētā. Šī informācija arī ir četrās valodās, tātad, lai cilvēks var vismaz pamatu informāciju tātad, izlasīt par šo te objektu, kas tas ir, un tātad arī kaut ko uzzināt priekš sevis jaunu. Projekti, kas no labi izplānotas ieceres pārtapuši par realitāti, ir patiesi bagātinājuši vietējo iedzīvotāju dzīvi. Saskaroties ar Preiļu rajona partnerības darbu, jāsaka to, ka mūsu partnerība ir, es domāju, ka ja ne pati labākā, tad viena no labākajām visā Latvijā, jo tik ļoti kā strādā mūsu partnerības darbinieki, viņas brauc un izskaidro uz vietām par projektu iespējām. Šeit pat Aizkalnē ir organizēti semināri. Viņas brauc pie cilvēkiem, nevis cilvēki nāk pie viņām un prasa kaut kādu konsultāciju, bet viņas brauc un piedāvā iespējas. Un tieši tāpēc arī es domāju, ka visā Preiļu novadā, un ne tikai Preiļu novadā, tā visa kustība ir tik labi aizgājusi.